Rīt 25. marts, kad godināsim Sibīrijas laiku piedzīvojušos cilvēkus, bet gadu gaitā paliek aizvien mazāk to cilvēku, kuri piedzīvoja padomju varas deportācijas uz Sibīriju. Daudz represēto atmiņu stāstus mūžam glabās vēstures grāmatas, tomēr vai šodien sabiedrība maz spēja izprast to laiku piedzīvotos notikumus? Kā tos labāk skaidrot un kāpēc būtu jāzina par padomju varas deportācijām? Uz šo jautājumu amats novadā šodien atbildes meklēja represētie pedagogi un skolēni no vairākiem Vidzemes novadiem. Par šo tikšanos Vidzemes kolēģi. Pieminot komunistiskā genocīta upurus, amatas novadā 25. martā ik gadu notiek svinīgs piemiņas pasākums, taču pēdējos gados to galvenokārt apmeklē represētie un skolēni. Tāpēc rodas jautājums, kas notiks tad, kad deportācijas piedzīvojušie vairs nespēj šos pasākumus apmeklēt. Par katru gadu mazāk paliek cilvēku, kuri aiziet uz šiem piemiņas brīžiem un nav vidējās paaudzes un nav jaunākās paaudzes. Un es domāju, kas būs pēc tam, turpmākajos gados, vai tiešām nebūs nekāda interese nevis par konkrēti, par vēsturi, par vēstures notikumiem, bet par mums pašiem. Vēstures skolotāja biedrības pārstāve Danuta Dūre uzskata, šodien skolās ir pārāk maz laika, lai vēstures stundās skolēniem izskaidrotu padomju varas deportāciju nozīmi. Tāpēc ir jāmeklē citi risinājumi, kā skolēniem šos notikumus pasniegt saprotami. Ļoti vērtīgs instruments ir mākslas dažādi veidi, teātris, kino, izstādes, gleznas, dzeju. Un pats vērtīgākais, ko mēs vēl varam paspēt, ir tikties ar cilvēkiem, kas to ir piedzīvojuši, jo nekas nevar aizstāt to personīgo pieredzi. Represētās Dace Jurciņa un Elvīra Sebre ar skolēniem tiekas regulāri. Viņas bērniem stāsta, kā nakts vidū ieradās bruņoti vīri, kas steigšus lika savākt mantas un visu ģimeni aizveda uz tuvāko dzelzceļa staciju, no kurienes sākās smagais ceļš lopu vagonos uz attālākajiem Sibīrijas apgabaliem. Jaunieši ļoti klausās, un viņiem tas interesē, jo viņiem arī tas nekas nav zināms, un viņi nevar saprast, kāpēc tas tā varēja notikt. Viņi nevar saprast, ka nebija klējas. Viņos interesē tieši tā nu, skolas gaitas, kā mēs tur izdzīvojām, kā tas viss no kā pārtikām. Šos vēstures stāstus arī nākotnē būtu svarīgi pasniegt izmantojot dažādus mākslas veidus un literatūras darbus, lai cilvēkos tie raisītu emocijas, jo tikai tā ir iespējams izprast vēstures notikuma nozīmi. Laura Grantiņa, Kausgrūmiņš, Vidzemes televīzija.